Ukrainas premjerministrs oficiālo vizīti Latvijā sāka ar svinīgu ziedu nolikšanu pie brīvības pieminekļa, bet pēcāk ministru kabinetā tikās ar Latvijas kolēģi Eviku Siliņu. Pārrunāto tematu klāsts bija gana plašs, bet galvenais jautājums ar vien ir atbalsts Ukrainai, lai tā gūtu uzvaru pār agresoru valsti Krieviju. Vēlos izmantot iespēju, lai izteiktu sirsnīgu pateicību Latvijas tautai no Ukrainas valdības un Ukrainas tautas par nelokāmo solidaritāti. Kopīgajā preses konferencē ministru prezidente paziņoja, ka šomēnes plānota jauna militārās palīdzības pakotne Ukrainai. No Nacionālo bruņoto spēku rezervēm plānot ziedot gan bruņojumu, gan Ukrainai tik nepieciešamo munīciju. Tā šobrīd ir kritiski vajadzīga, jo sabiedroto piegādes, īpaši munīcija un artilērijas lādiņi bijušas lēnas un novēlotas. Liela ietekme ir arī ASV iekšējām nesaskaņām šajā jautājumā. Ungārijas premjerministrs Viktors Orbāns pagājušajā mēnesī pēc tikšanās ar bijušo ASV prezidentu Donaldu Trumpu pauda, atkārtotas ievēlēšanas gadījumā Trumps pārtrauks finansēt Ukrainu. Mēs cienīsim ASV sabiedrības lēmumu un strādāsim ar ASV valdību arī pēc nākamajām vēlēšanām. Ceram arī uz turpmāku ASV divu partiju atbalstu, jo mēs šodien cīnāmies par kopīgām vērtībām, kuras atbalsta arī savienoto valstu sabiedrību. Tas ir galvenais faktors turpmākajā politiskajā atbalstā Ukrainai, Eiropai un mums visiem kā partneriem. Tāpēc mēs ļoti ceram uz atbalstu gan no ASV, gan no Eiropas Savienības. Uz Latvijas televīzijas vaicāto, vai Latvija būtu gatava uz Ukraini nosūtīt arī instruktorus, Siliņa šādu iespēju pieļāva. Mēs šodien pārrunājām ar Denisu tieši jautājums par instruktoriem, un viena no lietām, kas ir saistīta tieši ar dronu koalīciju, ko viņi arī redz kā tādu tiešām labu iespēju un vajadzību, ka mēs varētu aizsūtīt no savas puses cilvēku. Šobrīd nav vēl skaidrs, vai tas būtu viens, varbūt sākumā viens, un tad jāskatās, vai varētu būt vairāki, kas varētu strādāt tieši ar šiem droniem, ko Latvija sūtītu uz Ukrainu. Siliņa norādīja, Ukrainai ir ļoti svarīgi, lai tie droni, ko aizsūtām, pēc iespējas ātrāk var tikt adaptēti situācijai frontē. Tādēļ nepieciešams rast iespēju to aizsūtīt savu instruktoru. Mums būs jāatrod cilvēks, kas arī to spēj, var un grib izdarīt. Ja šo cilvēku neizdosies atrast Latvijā, tad tas tiks meklēts citā dronu koalīcijas valstī. Paula Koškina, Latvijas televīzija.